Thank you.
Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Esiet mīļi sveicināti šajā lieldienu laika dievkalpojumā. Svētdienā, kuras nosaukums ir Rogāte, lūdziet. Lūksim arī mēs visi ar to, ko šodien šeit kopā darīsim, pēc Dieva Gara vadības, pēc padoma gan mūsu katra šī brīža dzīves notikumos, gan arī Dieva vadība mums kopā kā draudzei, kā cilvēkiem kopīgā garīgā ceļā. Un sāksim ar to, ka kā garīgi redzīgi cilvēki mēs apjaušam, ka ne viss, ko šajā pasaulē darām, vēl ir mīlestības un gaismas piepildīts. Reizēm vēl sāpinam cilvēkus, sev blakus, nespējam būt tik labvēlības pilni kā mūsu debesu Tēvs. Tāpēc nāksim Dievu priekšā grēksūdes lūkšanā. Lūksim Dievu. Visspēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Ja šī ir arī Tava paties grēksūdze lūkšana, tad apliecini to pie sevis, sacīdama jā. Tas Kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, kad atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Dieva žēlastību piedzīvojuši, ieklausīsimies arī psalmu vārdos. Es teikšu Kungu bez mites, mana mute vienmēr viņu slavē, dižena mana dvēsele Kungā, klausās grūdieņi un priecājas, daudziniet Kungu tāpat kā es, kopā cildināsim viņu vārdu. Es meklēju Kungu, un viņš man atbildēja, no visām baismām viņš mani glāba. Tie raugās viņā un staro, to sejas nemulsīs kaunā. Redzi, nabaks sauc un Kungs sadzirdēja, izglāba no visiem spaidiem. Kunga eņģelis ir ap tiem, glābi tos, kas bīstas Kunga. Baudiet un redziet, cik Kungs ir labs, svētīts tas, kurš tvers pie viņa. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Vēl ieklausīsimies svēto rakstu vārdos no apustuļa Pētera pirmās vēstules, otrās nodaļas. Kā nu pat piedzimuši bērni, alkstiet pēc tīra garīga piena, lai to baudot jūs kļūtu pieauguši pestīšanai, ja vien jūs esat baudījuši, cik Kungs ir labs.
Jūs nākat pie viņa, pie dzīvā akmens, kas cilvēka atmests, bet Dieva izredzēts un dārgs. Arī jūs paši, kā dzīvi, akmeņi tiekat uzcelti par garīgu namu, lai būtu par svētu priesterību Dievam. Un vēl, jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķa priesteru saime, svēta tauta, tā īpašums, kas jūs no gaismas ir, no tumsas ir ieaicinājis savā brīnumainajā gaismā, lai jūs sludinātu viņa izcilos darbus. Jūs, kas reiz nebijāt Dieva tauta, bet tagad esat Dieva tauta, jūs, kas nebijāt apžēloti, tagad esat kļuvuši apžēloti. Āmen. Atsaucoties Dieva vārdiem, kas mūs modrina un iedrošina, apliecināsim savu paļaušanos uz Dievu ar senās apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomirs, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Thank you.
žēlastība jums un miers, lai no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šīs svētdienas pārdomām ieklausīsimies vārdos no Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļas. No 1. Panta mēs tā lasām. Jēzus saka, jūs sirdis, lai neiztrūkstas, ticiet Dievam un ticiet man. Man Tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, es jums sacītu, ka es eju jums vietu sataisīt. Kad es būšu aizgājis un vietu jums sataisīs, es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai arī jūs būtu tur, kur esmu es. Kurp noies jūs ceļu zināt? Toms viņam sacīja, kungs, mēs nezinām, kur tu eji. Kā mēs varam zināt ceļu? Jēzus viņam sacīja, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie Tēva, kā vien caur mani. Ja jūs pazīstat mani, jūs pazīsiet arī manu Tēvu, bet jūs jau viņu pazīstat un esat viņu redzējuši. Filips viņam sacīja, kungs, rādi mums Tēvu, tad mums pietiek. Jēzus viņam sacīja, tik ilgu laiku es esmu ar jums, un tu neesi mani iepazinis, Filip. Kas mani redzējis, tas ir redzējis Tēvu. Ticiet man, ka es esmu Tēvā un Tēvs manī, bet ja ne, tad ticiet man šo darbu dēļ. Patiesi, es jums saku, kas tic man, tas darīs tos darbus, ko es daru, un vēl lielākus par šiem darīs, jo es aizēju pie Tēva. Ko vien jūs manā vārdā lūksiet, to es darīšu, lai Tēvs tiktu pagodināts dēlā. Āmen. Debes Tēvs, paldies par Taviem vārdiem, kas turpina skanēt mūsu dzīvēs, kas ved mūs uz priekšu, kas mūs pamodina, un jā, kas mūs iedrošina un dod spēku. Ļauj arī šodien mums sadzirdēt Tavos vārdos to, ko Tu vēlies katram no mums teikt, jo arī šie Tavi vārdi ir mūsu patiesība un dzīvība. Āmen. Jūs droši vien zināt seno ķīniešu novēlējumu vai drīzāk lāstu saviem ienaidniekiem, kaut tu dzīvotu interesantos laikos. Kāpēc lāstu? Jo dzīvot interesantos laikos nozīmē pieredzēt negaidītas un neiedomājamas pārmaiņas. Pārmaiņas, kas satricina tavu tik ierasto stabilitāti, kas vienā mirklī aizslauka tavus ilgi grūti krātos līdzekļus, kas aizvirpuļo tavus dzīves plānus un iemet tevi pavisam nezināmā teritorijā. Varbūt kādi no mums tieši šobrīd jūtas tā, jūs dzīvojat šādos interesantos laikos. Kaut kas ar mājas, ar darba stabilitāti, ar attiecībām, pārmaiņas, kas visu satricina. Arī man, attiecībā uz draudzes dzīvi, šobrīd ir tieši tāda sajūta. Brīdī, kad ir plānotas daudzas interesantas ieceres un pasākumi, brīdī, kad pilnā sparā notiek gatavošanās gada lielajiem svētkiem, vasaras svētkiem, baznīcas dzimšanas dienai, mēs kā draudze esam sastapušies ar ļoti nopietnu finansiālu satricinājumu, kas jautā, vai un kas no vispām
no visām iecerēm vispār var izdoties. Apkurss sezona ir iznīcinājusi arī mūsu rūpīgi atlikto iekrājumu, un šobrīd ir jautājums, kā lai mēs tiekam galā ar tekošiem izdevumiem šomēnes un nākamo. Vasaras sezona draudzēm vispār ir tāds izaicinošs periods. Satraucošos, nesaprotamos laikos cilvēki jānarat meklē drošību savās garīgajās praksēs. Lūkšanā, meditācijā, nākot kopā dievnamā meklējot gara klātbūtni un mēģinot ieraudzīt visaugstākā nodomu pie mūsu ceļa šī brīža pasaulē. Taču cik dīvaini sajūta, kad šo garīgo prakšu mājvieta pati sāk tikt apdraudēta, un ir jautājums, vai tajā joprojām var notikt visas tās prakses un norises, kas dod stabilitāti cilvēkiem viņu dzīves krīzās. Jā, šobrīd arī draudze dzīvo ļoti interesantos laikos. Vai draudze joprojām drīkst būt par vietu, kur kopā smelties spēku, kopīgi lūdzot, pārdomājot, nākot pie kopīgā galda vakarēdienā, šīs vislielākās zīmes, ka mēs visi esam Dieva ieaicināti un mīlēti. Ko lai draudze saka pati sev grūtā brīdī? Man prātā skan šis pirmais šodien dzirdētais evaņģēlija Jēzus teikums: jūsu sirdis lai neiztrūkstas. Uzticieties Dievam un uzticieties man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Gluži kā mana tēva nodomu krājumā ir daudz plānu, daudz nodomu. Jūs visi esat tur ietverti. Uzticieties tēvam un uzticieties man. Jēzus saka šos vārdus saviem mācekļiem tieši vakarā pirms savas neizbēgamās aiziešanas, pirms apcietināšanas un krusta. Un mums jāredz, ka aiz tiem slēpjas arī milzīgs mācekļu satraukums. Atceroties, mēs dzirdējām, kad Jēzus saka: ceļu jūs ziniet. Tad Toms izbijies vai pārstresojies iesaucas: mēs nezinām, kur tu ej, kā lai mēs zinām ceļu. Līdzīgi arī mācekļi Filipa sauciens: rādi mums tēvu, izklausās pēc milzīgas nedrošības un izmisīgas vēlmes piedzīvot tieši šobrīd Dieva klātbūtni. Lasot, klausoties šos evaņģēlija vārdus, mums tiešām jāsajūt tās emocijas, kas mācekļos tobrīd valda. Protests pret notiekošo, satraukums par pārmaiņām, nedrošību un raizes. Varbūt mums šodien jāsadzird un jāsasauc tieši ar šīm sajūtām. Jā, domājot par mums, nezvai kāds no mums redzēja pandēmijas nākšanu, kas piebremzēs visu dzīvi. Nezvai daudz no mums nojaut par karu, kas sagrozīs kājām gaisā visu Eiropas politiku un ekonomiku. Un tagad, kad pārmaiņu procesi turpinās, radot arvien jaunu nestabilitāti šeit un tur, un mēs nezinām, cik ilgi tas viss būs, mums nav ne jausmas. Kad beigsies aktīvās cīņas, kad lietas atgriezīsies atpakaļ daudz maz normālās sliedēs, un vai šis jaunais normālais, jā, vēl ilgi nebūs tāds pats kā iepriekšējais normālais? Varbūt nebūs tāds vairs nekad.
Tāpēc ir svarīgi sadzirdēt rakstos tos vārdus, kas runā par cilvēku satraukumu, nedrošību un raizēm pārmaiņu brīžos. Šīs rakstu vietas palīdz mums uzticēties realitātei, jo izrādās arī mēs paši šodien varam piedzīvot ko līdzīgu. Un tad uz šī fona vēl jo skaidrāk ir dzirdams Jēzus aicinājums par vajadzību mācīties uzticēties. Paļauties, ka Dieva nodomu krājumā ir vieta arī tev, arī tavai dzīvei. Vārdi, kas ir svarīgi tiem, kas tiešām šobrīd ir piedzīvojuši ciešanas apjukumu un vilšanos. Mācīties uzticēties vārdiem, kurus saka Kristus, kurš pats ir gājis cauri šīs pasaules ciešanām un kurš saprot, ko tās nozīmē. Tas, kurš pats ir cietis, saprot tos, kas cieš. Grūtību un ciešanu vidū sadzirdēt, ka tām nepieder pēdējais vārds. Ka ir kāds, kas visam satraukumam un neziņai ved cauri. Ticība un uzticēšanās nepadara dzīvi vieglu. Kristus to nesola. Taču uzticēšanās pavisam noteikti padara dzīvi dziļāku un jēgpilnāku. Tā dod drosmi dzīvot. Uzticēšanās Dievam arī nenozīmē automātiski nonākt pie kāda jau iepriekš fiksēta, obligāti pozitīva rezultāta. Dažreiz tas nozīmē vienkārši izdzīvot, tikt kādam periodam cauri. Dažreiz tas nozīmē augt. Augt pat vissarežģītāko apstākļu vidū. Taču uzticēties nozīmē, vienmēr nozīmē piedzīvot, ka mēs neceļojam vien. Bet Dievu klātbūtnē, tā Dievu klātbūtnē, kurš atklājies arī Jēzus dzīvē un personā. Kad augšām celtais Jēzus lieldienās satiek mācekļus aiz vēl slēgtām durvīm, arī viņš nesola, ka tagad viss būs viegli, ka viņš ir uzvarējis nāvi un tagad dzīve ir sīkums. Nē. Taču viņš dod saviem mācekļiem svēto garu. Aizstāvi, iedrošinātāju un palīgu. Kāpēc? Jo mācekļiem arī turpmākajā ceļā kalpošanā ikdienas vajadzēs Dieva aizsardzību, iedrošinājumu un palīgu. Jā, mēs dzīvojam interesantos laikos. Mums šogad priekšā vēl garš ceļš, un mēs tiksim uz priekšu tikai ejot kopā. Katram no mums savā dzīvē atveroties cilvēkiem sev blakus, neslēpjot savas nedrošības, esot patiesiem un īstiem, tad varēsim piedzīvot arī citu patiesu klātbūtni un stiprinājumu. Arī mums kā draudzei visiem kopā, jauns vēl nekad neiet ceļš, taču mēs neejam šajā ceļā vien. Kristus jau ir gājis mums pa priekšu un devis mums arī savu garu. Jā, ko viņa gars saka mums, viņa draudzei šobrīd?
šīs svētdienas latīniskais nosaukums, jā, atcerieties, rogāte, lūdziet. Kristus aicina lūgt viņa vārdā. Lūgt droši vien ne jau, lai notiek tieši tā, kā mēs esam iedomājušies, taču pavisam noteikti lūgt pēc viņa gara, lūgt pēc prieka un drosmes, lūgt pēc spēka rūpēties arī interesantajos pārmaiņu laikos, parūpēties vispirms par sevi, parūpēties arī par citiem, par tiem, par kuriem mēs varam. Un parūpēties arī visiem kopā par savu draudzi, par savām garīgajām mājām. Un pārvisam lūgt pēc spējas uzticēties, jo tā ir atslēga visām lietām. Lai šī paļāvība uz Dievu arī turpina vest mūsu uz priekšu. Āmen. Lūksim Dievu. Debes Tēvs, visos mūsu pārmaiņu vējos, dzīves nedrošībā un satricinājumos, ir tikai viena nemainīga lieta. Tava labvēlības pilnā klātbūtne pie katra no mums. Gan ejot cauri pārmaiņām, kas aicina mūs augt, kas nes svētību
gan ejot cauri ciešanām un neziņai, kas jāiztur, Tavs labais prāts pie mums nemainās. Kā Kristus teica, Tēva, namā ir daudz mājokļu, Tev, Dievs, pie mūsu dzīvēm ir daudz ieceru, daudz nodomu, katram no mums. Mēs visi esam ieaicināti Tavas valstības ceļā jau šobrīd. To arī mums visiem, Tavai draudzei, esi dāvinājis savu garu, aizstāvi, mierinātāju un palīgu, kas ar vienu mūs iedrošina, stiprina un rāda ceļu uz priekšu. Mēs Tev pateicamies, Dievs, par Tavu garu klātbūtni pie mūsu dzīves un lūdzam, dod, lai mēs pat tiešām mācāmies Tev uzticēties. Uzticēties Tavai klātbūtnei, Tavai labvēlībai, uzticēties Tevis dotajam mūsu dzīves ceļam, uzticēties arī cilvēkiem, kurus Tu mums esi devis blakus. Vairo mūsu paļāvību, pārliecību, ka ir kādi, kas gādā par mums. Un arī mēs paši esam spējīgi parūpēties par kādu vai kādiem. Mēs Tev lūdzam, dod mums arī kopā kā Tavai draudzei zināšanu un paļāvību, ka joprojām spējam parūpēties arī par mūsu garīgajām mājām, par visu to labo un svētību nesošo, ko šeit varam piedzīvot mēs paši un arī daudzi, daudzi citi. Kungs, mēs liekam Tavās rokās mūsu šī brīža dzīves notikumus, mūsu šī brīža lielos jautājumus. Tu redzi, kas mums ir vajadzīgs pie mūsu dvēseles un miesas. Mēs lūdzam ne tikai par sevi, bet arī par tiem, kas mums blakus. Jo īpaši mēs aizlūdzam par cilvēkiem, kuriem šobrīd ir grūti, par visiem, kas cieš, kas ir noskumuši un bēdīgi, kas neredz savā dzīvē vēl ceļu uz priekšu, par visiem, kas savas dzīves satraukumā un neziņā meklē Kungs Tavu mieru, Tavu žēlastību. Mēs lūdzam Tev par arī mūsu sabiedrību, mūsu valsti. Mēs lūdzam par Ukrainu, par mieru, kas nāk no Tevis, par brīvību, par žēlastību un ziedināšanu, par garīgu atmodu arī Krievijā un Baltkrievijā, par mieru un stabilitāti, Kungs, visā pasaulē. Visas lietas, kas mums pieder, visu sevi, mēs liekam Tavās rokās un lūdzam to lūkšanu, ko mums ir mācījis Tavs dēls. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs, lai Tevi svētī un pasargā, tas Kungs labgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas Kungs, lai paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru.
Mīļie draugi, paldies Dievam, ka varam nākt kopā gan klātienē, gan attālināti, piedzīvot Dieva un Dieva gara klātbūtni un žēlastību, viņu vadību arī mums visiem, gan vieglās dienās, gan arī grūtos brīžos. Šobrīd vēl tikai daži vārdi. Šīs dienas dievkalpojumā spēlē Vita un Mārš Vinks. Paldies jums, mēs dzirdam Mozart, Bach, Mendelsonu un Schubert mūziku. Paldies par jūsu klātbūtni, par savu dalību. Tik daudzos veidos pie mūsu draudzes dzīves, jo īpaši sirsnīgs paldies arī par jūsu ziedojumiem, kas šobrīd, jā, kā runājām, ir īpaši šajos vasaras mēnešos vajadzīgi. Paldies visiem, kas ir apsvēruši iespēju atbalstīt savu draudzi, ne tikai tad, kad tiekat uz dienom, bet arī ar regulāru ziedojumu. Mēs atbalstam mūziķus, kas mums patīk, un TV seriāls, un režisoru darbu. Un paldies arī, ka mēs ļoti līdzīgi varam regulāri atbalstīt to visu, kas notiek mūsu draudzē, mūsu garīgajās mājās. Tuvojas arī vasaras svētki, lai tie ir patiešām gara pilni. Esiet visi sirsnīgi ieaicināti 5. Jūnijā šeit klātienē uz dievkalpojumu. Dieva miers, lai mūs vada un pasargā, ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku, pateicību Dievam. Un lai vēl skan, jā, šī Dieva gara iedvesmotā mūzika.